Apskatīsim, kā var izmantot mikrokontroleros iebūvēto elektriski pārprogrammējamo lasām atmiņu, jeb EEPROM. Tātad šādu atmiņu ir izdevīgi izmantot gadījumos, kad jums ir nepieciešams, lai atmiņā ierakstītā informācija, piemēram, durvju kodu parole, saglabātos arī pēc atiestatīšanas vai elektrobarošanas atvienošanas. Tāpēc tādos gadījumos lieto EEPROM. Kā tad mēs viņu varam izmantot, šo atmiņu? Šo atmiņu var izmantot tādā veidā, ka mēs izveidojam programmas kodā funkciju, piemēram, kas nodrošina tātad informācijas ierakstīšanu atmiņā un informācijas nolasīšanu no atmiņas. Tātad ierakstīšana parasti un nolasīšana sāks ar to, ka mēs pagaidām, kamēr notiek iepriekšējā rakstīšana, tas nozīmē gaidām, kamēr tā tiek pabeigta. Tālāk, kad mēs vēlamies sākt jaunu rakstīšanu, mēs norādām, ja iesatām adresi, kurā rakstīsim, padodam datus, kurus mēs ierakstīsim šajā adresē un iespējojam rakstīšanu. Un tad pēc kāda laika tātad šī informācija ir ierakstīta atmiņā. Ja nepieciešams informāciju nolasīt no atmiņas, mēs arī sākumā gaidām, kamēr notiek iepriekšējā rakstīšana, tātad kamēr tā noslēdz. Tad, kad iepriekšējais rakstīšanas cikls ir pabeigts, mēs varam nolasīt informāciju. Tātad, lai mēs to izdarītu, mēs iestatām adresi, no kuras lasīsim, iespējojam lasīšanu un nolasām vērtību, atgriežot to tātad kā bezzīmes integeru, piemēram, 8 bitu. Tālāk mēs varam šo vērtību, ja nepieciešams, izmantot galvenajā funkcijā. Šeit, lai demonstrēt, mums tātad ir izveidots bezzīmes tātad veselu skaitļu mainīgais, jeb unsigned integer 8 bitu vērtības uzglabāšanai ir norādīta komentārā un arī šeit funkcijā tātad vērtība, kura tiks ierakstīta adresē 0,2, tātad, kas ir heksadecimālā formā attiecīgi. Protams, mēs šo adresi un vērtību varam mainīt un arī apskatīsimies tūlīt, kā to var darīt. Tātad tālāk ir neliela pauze, lai tātad nodrošinātu to, ka pēc ierakstīšanas tātad uzreiz momentā nesāks nolasīšana, un tad pēc šīs pauzes sākam nolasīt informāciju. Un tad apskatāmies, kā tas darbojas. Tātad mums tātad ieslēdzot atļūdošanas režīmu, mēs nopauzējot to redzam, ka mums atmiņā tātad adresē 0,2 tātad ir ierakstīta, tad skatāmies, mums šī adrese 0,2, mums tur ierakstīt vērtību 42. Ja mēs vēlamies, mēs varam tātad nomainīt piemēram adresi un ierakstīt piemēram vērtību citu. Pārbaudīsim. Tātad apturēsim. Sāksim no jauna. Tātad, jā, uzsākot no jauna, mēs redzam, ka šī vērtība ierakstīta ir jaunajā adresē. Ja mēs vēlamies, mēs varam, protams, adresi mainīt. Vērtību mēs arī varam mainīt. Un mēs redzam, tagad mums atkal vērtība ir ierakstīta tikai citā adresē. Lūk, šādā veidā mēs varam norādīt EEPROM atmiņas adresi un tajā ierakstīt noteiktu vērtību.